ātrs atgādinājums par to, kā taisīt iznirstošos logus un pārējos controls objektus. Tā developer izvēlnē mēs skatāmies uz controls rīķoslu. Tiem, kuriem nav developer, Google jums palīgā atradīsiet. Tātad, mēs izmantojam pirmajam piektajam uzdevumam, mēs izmantosim šo te podziņu combo box content control. Vienkārši tāpat, lai paskatītos, lūk šādi, viņi var vienkārši ievietot. Tā tur, kur ir kursors, viņš arī parādās. Dzēšam arī vienkārši, liekam kursoru, pirms, pēc viņa un ar backspaceiem viņi var vienkārši novākt, nekāda problēma nav. Vai atdalīt, kā gribat. Tātad ievietojam. Labi, kā šeit ierakstīt kaut ko savu, jānospiež šo pogu properties. Lūk, parādās tāds te loks. Tātad, nu, mēs runājam, ka te var ierakstīt kaut kādu tekstu, kas būtu saistīts ar to, ko mēs daram. Piemēram, patīk datormācība. Te var to pašu izdarīt. Arī sarunājam, ka mēs te ieliksim tieksīti. Content control cannot be deleted. Un ar šo add pogu mēs varam pievienot variantus. Tātad mums tur bija sarunāts, ka ir patīk. Un ka ir ļoti patīk. Jā, ok. Tas arī ir viss. Lūk, pieliekām. Lūk, ir varianti. Ļoti skaisti darbojās. Jā, vienkārši ideāli. Nākamais. Saistē uzdevumā vajag ievietot vēl 5 objektus. Tur arī nav nekā sarežģīta. Mēs lietosim nevis šīs te podziņas, bet tās, kuras var dabūt caur šo Legacy Tools pogu. Lūk, viņi ir Legacy Forms. Tātad atkal ieliekam kursoru tur, kur gribam ievietot objektu un izvēlamies priekš teksta, text form field, lūk šādi, ļoti vienkārši. Te ar labo PLS taustiņu var nomainīt iestātījumus. Pēc uzdevuma nostrīmiem es pateiks, ka jābūt regular text un garums 15 vērtības. Šeit var uzrakstīt, ka tā ir forma students. Vienkārši labais tonis, kā jau es teicu iepriekš. Tas pats arī priekš pasniedzēja, ieliekam šeit kursoru, text form fields, properties, un arī ir 15. Un te ir forma pasniedzējs. Ja mēs runājam par atzīmi, tad arī tas pats teksts, vienīgais pie propertījos mēs liekam, ka tas ir numurs, un mēs sarunājam, ka tā ir viena vērtība tikai var būt. Un tā ir forma atzīme. Un pie paroles varbūt tas pats, bet tikai 8 vērtības. Arī tāpat sarunājam po nelīdzības laikā parole. Ok. Labi, šeit ir tieksīts. Tieksīt dabūjam turpat pie legacy forms, lūk viņa ir, checkbox form field, viņā pat var neiet iekšā, viss ir. Ok, tad mēs redzam, ka šeit viss strādā, bet te nekas nestrādā. Tad it kā ieslēgt neko nevar, ierakstīt arī. Tas tāpēc, ka ir 10. Uzdevums, pārbaudot 10. Uzdevumu, 10. Uzdevumai pateiks, ka jums ir jāpasargā jūsu dokuments. Kā to daram? Mēs aizējam uz review logu, lūk viņš ir šeit, un atrodam protect rīkjoslu un restrict editing pogu. Nospiežam viņu. Lūk, parādās šeit. Redziet, pavizīšu. Lūk, šāda te izvēlnība parādās. Ļoti vienkārši. Tātad mēs liekam tieksīt šeit. Mēs pasakam, ka tas ir filling forms. Un, kad tas ir izdarīts, mēs nospiežam šo te podziņu. Jā. Lūk, parādās lūgumiņš ievadīt paroli. Mēs to arī izdaram, atceramies līdz 8 simboliem vajag izdomāt paroli. Jūs viņu ievadat, nospiežat OK. Lūk, neko nomainīt nevar, izņemot tikai tās formas, ko jūs atstājat. Jūsu uzdevums, kad jūs visu pasargājat šeit, ierakstīt paroli, lai es vēlāk varētu atvērt šo dokumentu. Ja? Okay. Tad atvērt dokumentu var ļoti vienkārši šīs tabulas. Apakšā redzēt ir stop protection poga, nospiežot kuru, parādās loks ar jautājumu, ievadam paroli, nospiežam OK, un atkal dokumentu var labot. Ja, tad start for protection, atkal ierakstam paroli, 2 reizes, un atkal.
ka paroli ir ieslēgta. Lūk šādi. Cerams, ka vairāk jautājumu nebūs. Ja kas, Google jums palīdzēs.